Re, viss ēters ir te! Divus mēnešus pēc ierašanās Latvijā kara bēgļi no Severodoneckas tukuma novadā atvēruši savu restorānu. Lai gan tagad visiem izņemot pavāru jāapgūst jaunas profesijas, esot gandarījums, ka var strādāt un palīdzēt savējiem. Uzsākt uzņēmējdarbību Latvijā nēsot bijis viegli, jo cerības uz valsts atbalstu nēsot piepildījušās. Ukrainā viņiem bija daudz nozaru uzņēmums, kura pamatdarbība bija kravu pārvadājuma un celtniecība. Bet kopā ar saviem ģimenes locekļiem ierodoties Latvijā, viņi nolēma sākt visu no jauna. Jau 10. jūnijā, kādas Covid-pandēmiju nepārdzīvojušas ēdināšanas iestādes vietā, viņi bija Gaunu ciemā atvēra Ukraiņu restorānu. Tas bija kolektīvs lēmums. Bija tāda kā prāta vētra un meklējām, ko darīt, bet ideāls izrādījās šis variants. No 9 darbiniekiem restorānā savā profesijā strādājo tikai pavārs, bet pārējie ir apņēmības pilni izdarīt visu, lai šis projekts būtu veiksmīgs. Izvēle jau mums nebija liela, gribējās savējos atbalstīt un pašai arī negribējās sēdēt bez darba. Atceros pirmo porciju, rokas trīcēja, bet visu pa gramiem svērām. Ļoti uztraucāmies, lai klienti būtu apmierināti, lai viss izdotos. Olhare TV stāsta, ka iznomājuši telpu ar galdiem, bet pārējā inventāra iegādē katrs iedevis, cik nu kuram bijis. Uzsākt darbu nesot bijis viegli. Mēs po priezdu sēdā pētālēs abrācīt sāk pravītērstu, pētālēs abrācīt sāk plējātēļam ļūdiem Latvijā. Kad mēs šurp atbraucām, mēs mēģinājām vērsties pie valdības, pie ietekmīgiem cilvēkiem ar priekšlikumu, lai biznesam, ko šeit uzsāk Ukraiņi, dotu ne atvieglojumus, bet nodokļu brīvdienas uz 3 vai 6 mēnešiem, lai ļautu samaksāt pēc tam, kad būsim nostājušies uz kājām. Kā RTV skaidro valsts ieņēmumu dienestā, likums izņēmums neparedzot. Ar savu saimniecisko darbību un tālāk ievērojot likumdošanu, maksājot nodokļus tajos noteiktajos termiņos, kā tas ir jādara, iesniedzot tās pašas atskaites, jā, viss tāpat. Vienota kārtība esot arī atbalstu uzņemšanai sākot uzņēmējdarbību. Gluži tāpat kā jaunie latviešu uzņēmēji, arī Ukraiņi varot pretendēt uz finansiālu atbalstu aizdevumu veidā no valsts finanšu institūcijas Altum. Ja viņš tikko ir reģistrējies Latvijā un uzsāk saimniecisko darbību, viņš tomēr kvalificējās kā biznesa uzsācējs. Protams, viņš atnākot pie mums, mēs skatāmies, no kura finansējuma avota mēs viņu finansēsim, bet tā jau ir individuāla saruna ar katru attiecīgi, viņam par to nav jāsaraizējās. Ja vien viņam ir dzīvotspējīga ideja, nezinu, mēs visus vienādi vērtējam, skatāmies un tā kā vienoti. Vai varam nofinansēt? Pēc valsts ieņem dienas apkopotās informācijas, pašai saimniecisko darbību Latvijā sākuši 93 ukraiņu civiliedzīvotāji, bet 5611 ukraiņi atraduši darbu kādā no 2183 Latvijas uzņēmumiem. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Vidzemes televīzija.